Laikam filmējām. Bet, sakot, mēs tagad atrodamies tā kā Šķirotavas uzkalna, rekonstruētajā uzkalnā. Un tā tagad tā kā viens bremzēšanas segments ir tā kā blokbremze, tā kā viņam bremzē, un tur tā kā ar otru blokbremzi. Un tur tikko tā kā notika baigā šļakata vienkārši, paukšu iznāca ārā, puf! Tā kā bija benzīns izšķīda ārā paukšu. Te mēs esam tagad uz gājēju pārējais, tā kā tur kaut kāds tā kā ķengaraks ir, un tur kaut kādi pļaunieki. Nevis tur, tā kā jūs neredzat, kur es rādu tur, jo es rādu, kas ir aiz muguras. Te ir tas uzkalns, un tagad tā lokomotīva, tur tā oranžā, tur tālāk var tā kā redzēt. Viņa tā kā močīja apakaļ visu šito sastāvu, ko vispār tā nesaprotu, bet tā kas tas notiek tagad. Un tas tas onkulis, viņš tā kā baigo, tādu stangu, tur tā kā haps, un nobiķēja vaļā visu tos vaguniņus, viņi tā kā visi saiet tur pa tam visām tiem steliņģiem, kā tur vajag. Un tagad viss tiek vilks apakaļ, un viņš tagad atkal tā kā var redzēt tas ogles, tagad šito vienu vagonu, tūlīt atskaldīs, viņš viņu attaisīja. Nu, vat var redzēt, ka viņš tā kā taisīja, un tagad nevar saprast, viņš viņu attaisīja vai neattaisīja. Vat tā kā vat var redzēt, ka viņš tā kā vo, tagad ir tas moments, kad tā kā atdalās, jā, var redzēt, ka atdalās, un viņš tā kā tā hops, te pa to, tā gāja pārēj, un te uzreiz var redzēt, tur tā kā pirmā blokbremze tā kā viņam ir, un baigi, tā kā ogles, nu, vat kaut smags, antracīts tā kā nāk iekšā, tā kā treide viņa kalniņi, tā kā šops, un tā kā aiziet viss. Nu, tā kā. Nu, redz, kā tā kā tās tiek sabremzēts, un tā kā nevar saprast, vai tās malka ies pa to pašu steliņģīti, vai tā kā nē. Nu, drīz jau tā kā viss tā orģija beigsies. Pier kvadratā, jā. Tūlīt visi prieki būs beigušies, tagad vēl kalija glutamāta tā kā sastāvs no Baltkrievijas, tā kā tas aiziet tā kā pa kreiso kanālu, tā kā jau vienmēr viss aiziet kaut kas arī pa kreisi, tā kā jau beigās, tā kā ziniet, kā, nu, tā kā sastāvs beidzas, kaut ko bišķi pa kreisi vajag iemest, tā kā, nu, to bez papīriem izlaidīsim sauri, tā kā, nu, kalija glutamāta, to jau sapratīs. Un tā kā var redzēt, kad var cikot, tā ir, tā kā, nu, tas ir mūsu operators, tā kā lējā, oranžā jāciņā, iekšā nevar sapratīt, kur, bet vai vispār vajag sapratīt, šī gan nevajag sapratīt. Bet tā kā lokomotīva arī močī. Nu labi, es vēl tā kā pacietīšos un parādīšu, kur tā lokomotīva tā kā aizmečīsies tā kā. Ui, bet tā kā lokomotīva palika un tā kā viens atdalījās tikai platforma, un tā kā saka, platforma tā kā. Jūs varat minēt, jā, pa kuru steliņu, tur tā kā ir baigās tā kā krustceles tā kā, jā. Trīs krustceles, un pēc tam vēl tā kā trīs krustceles sadalās tāds, nu tā kā eksponenciāli, gan izvēja tā kā sadalās tās sliedes. Baigies fraktāls, sliežu fraktāls tā kā. Nevar arī nenākt, tā kā, nu es tā kā varu pateikt. Nē, nu ko čau, nu tā kā nāc vai nu tā kā nenāc, nu tev papīrs arī tā kā vajag. Nē, nu labi, es tagad pateikšu, kā tas tev tā kā likās. Es tagad, tu iezvani, es pasaku, nē, es esmu viens, gaidu tevi, tu tā kā nāc, tā kā. Ja es tagad pasaku, ka notiek filmēšana, tev uzreiz tā kā filmēšana, uzreiz tā kā dzeltenais, sarkanais lauzīšu, nē, tur tā kā nevar, don't step in, tā kā. It's dangerous, tā kā, why it's dangerous? Nu jā, tu tā kā, nu bet tu pa... Nu bet tāks nav spiesta, nu nav jau tā kā spiesta lieta, mīļā, dārgā, nu bet tā kā saules puķīt vai vēl kā viņi tur sauc, jā, rozmarīns, jā, tā kā. Vārnās pasties, tā kā rozmarīns, tā kā viņš tur tā kā sācis ir vīst, un man tā kā viņam vajag tā kā kaut kādu, tur baigo kaut kādu. Ņem to cirku arī līdz, kas tad tur skan tā kā visu to gramofonu. Nu jā, nu. Un es tad tā sēju, es tad jau sapratu, nu kam es viņu šķiet. Tur tā kā var definēt baigo piederību momentam, bet momenta nav. Bet tu atstāt, ka man ir labi. Thank you.
Ar ko tu nodarbojies ikdienā? Nu, pašlaik es studēju medicīnu. Tas ir tā ļoti formāla atbilde vienā teikumā. Nu, jā, ir tāda lieta, kad šīs te kaut kādas ambīcijas, tā kā es esmu pamanījis sevī, bet viņas ir tādas ļoti tā kā tādas pārējušas un relatīvas. Tas par to kļūšanu par ārstu, viņš ir tā kā, nu, tāds kaut kāds standarts sabiedrības pieeja, ka parasti prasa cilvēkiem, kas tā kā, nu, mācās skolā vai tur vidusskolā, par ko tu taisies dzīvē kļūt. Un, jā, es sākumā studēju informāciju tehnoloģijas, man tā kā gribējās saistīt tā kā dzīvi ar tādām, nu, skaidrām lietām, determinētām, tur viss šādi un tādi, izrēķināt visu, un tad es tā kā sapratu, ka tas Rīgs, kas tā kā prāts, kas to visu var izrēķināt, visas tavas ambīcijas un visas tās tavas vīzijas, viņš varbūt maldīgs, un tāpēc tā kā par tādu kļūšanu, tā kā, es pat nezinu, nu, tas notiek tā kā pats no sevis, un es biju diezgan slinīgs, kad es vidusskolu beidzu, un tad tā kā, kaut kā pats no sevis notiek tā, ka tu sāc lasīt dažādu veidu literatūru, kas pat ir pretrunīga, tā kā pret medicīnas pieeja. Un, nu jā, un tā interese man ir palikusi, tā kā, nu, vairāk jādrušina uz kaut kādu komplementāru medicīnu. Cilvēkiem ir tāda kaita, ka man viņa arī bija līdzināties kādam, kas ir ārpus tevis, kaut kādam tēlam, kurš ir it kā krutāks ar viņam, vai tu būtu tā. Kā tu tiki no tā vaļā? Es pat neesmu ticis vaļā, es tam vienkārši es beidzu ticēt. Un tas nesēž nu kaut kur tevi jau prā? Viņš varētu turpat sēdēt, bet es viņu neuztveru absolūti. Ar kā palīdzību tu panāc? Vienkārši ķermenis nogurs no tā, nogurs no kaut kāda mēģinājumiem tēlot, un viņš tā kā sāk izspļaut to ārā. Tu tā kā vienkārši kļūst pohuļ uz to. Tu skaties, nē, es vairs to negribu. Un tas arī ir, tas ir tas spēles elements, teiksim, kā mēs tā kā no kaut kā atsakam. Nevis par Belgradu, bet to sauc par Belgorodu. Tur pat jau gan izvēja Harkova, ne, bet Harkiva. Nu, vai šitā, tā kā, nu, ja jau mēs esam nonākuši līdz Harkivei, nu, tad pat es pat nezinu, uz kuriem tālāk var braukt. Baigi daudz visādas pilsētas, pat nesaista pilnīgi tie nosaukumi. Ā, nu, viens tā kā viekriķi, tā kā, jā, ir, tā kā. Tur ir kaut kāds tāds ezers, kas tā kā atgādina, es pat nezinu, kaut kādu zarnu. Un viņi sauc par Nikopolu. Vai tu varētu sevi raksturot 10 vārdos? Nu? Kas tu esi? Vai tas ir varbūt pārāk daudz un varētu vairāk, tu varētu plašāk to izstāstīt? Zini, kā ir tā baigi interesanti, tā kā tu uzdod jautājumu, un tas jautājums izsauc kaut kādu reakciju, bet tā reakcija ir tā kā ļoti mainīga, tā kā ir tā, ka tā kā sākumā kaut kas atnāk, es tā kā varu to atbildēt, pazūd, atnāk otrs šādi, trešais, tas viss ir tik tā ļoti gaistoši, ka, nu, būtībā es sevi tā kā pārdod ganīs, nu, es tā kā negribētu, bet ja man ir jānoraksturo kaut kā sevi 10 teikumos, kas sastāv no katrs no viena vārda. Tas ir pārāk sarežģīti. Bet vispār es būtībā diezgan tā kā tāds racionāli analītisks. Tur prāt vairāk visam pieeja. Centies tomēr kaut kā saprast to, ko... Nu, tā kā nav, jā, nu nav arī baigi variants, tā kā, nu, ko nevar arī nepieiet. Kā tev liekas, kas ir cilvēka dzīves uzdevums vai un dzīves tā kā jēga, un tas varētu tikai tieši tavā gadījumā, kas tev liekas, kas tev šajā dzīvē ir jāizdarē, jāpaveic?
šo jautājumu atbildēt tā, zini kā, tas ir tagad tu gūti, nu, arī tāds diezgan tāds, nu, kaut kāda ekstrapolatīvas pieņēmums par to, ka tu gūti uz nāves gultas un tad tā kā vienkārši par to dzīves jēgu un tajā brīdī tā kā īsi, ka pirms tu aizēji tā kā no šīs te pārējošās eksistences, tajā brīdī tu tā kā pasaki, no tā, šī tāda bija tā kā mana dzīve, tā kā pastieties manu preview, vai jūs tu redzat kādu jēgu? Es domāju, ka tā kā katram ir kaut kāda, katrs tā kā dzīvo ar kaut kādu savu jēgu, bet priekš cita viņi tur var būt pilnīgi gaistoši. Manē, jā. Es to pat nespēju noraksturot. Jo tas ir, jo jēga ir jāiziet no tā pieņēmuma par to, ko es uzskatu, kad es pieņemu, kas īsti esmu es, un tad kā es to tagad uztveru. Vai to tu esi sapratis? Vai tu vēl esi ceļā uz to? Es domāju, ka tā kā viss ir ceļā uz kaut ko. Jā, un cik ir tagad tuvāk, cik tālāk no tā visa? Nu jā, ja, tieši tā, ja tu pielieto kaut kādu tā kā atskaites sistēmu, tad tu vari skatīties, kurš kaut kam ir it kā tuvāk un kurš kaut kam nav tuvāk. Mhm. Ja tu viņu nepielieto, tad tā kā nav. Nu, nu jēga ir tā, ka tu tagad uzdomi, kāda ir tagad dzīves jēga. Jā, nu ir tagad dzīves jēga, ir ko, ko es tagad arī mēģināšu pateikt. Tā būs tā kā kaut kāda mana vīzija. Tā kā, un es nezinu, man tagad nav pat pilnībā, nu tā kā ko īsti pateikt. Ja tu būtu suns, ko esi cilvēkam? Noteikti, nav izvēle. Kāpēc? Tas ir suņa dabā. Ko esi? Jā. Bet ir jau suņa, kas nekoš. Nu jā, bet tā kā es iepriekš tā kā teicu, ja man apšķās, es cepos, es tā kā nestādos priekšā, ka es varētu būt suns, kas nekož, tā kā. Bet tur jau ir tā lieta, ka tā kā tas nozīmē, ka es tā kā kožu vienmēr un visu laiku, bet tā kā, nu, jo šajā gadījumā es dodu jautājumu, ja tu būtu suns vai tu nekost, tad es nevaru pateikt, ka es būtu suns, kurš nekad nekost. Tu gribētu būt suns? Vispār jājautā tā, vai tu gribētu būt kaut kas cits izņemot cilvēku? Jā, un es atbildu, ka tas nav manas izvēles lauciņš. Un man tā kļūšana par kaut ko kļūšana, par kaut ko tā kā tādu sapņošanu, es to tā kā uztvēru, tā kā kaut ko bezmazēt, tā kā uzspiest. Nu, bija tur kaut kur, es nezinu, vidusskolā, tur es tur aizrāvos ar datoriem, un tad tā kā viss domāju, varētu tā kā kādu cieto disku ražotni atvērt Latvijā. Es atceros, ka bija tāda kaut kāda vīzija man tā kā. Es gribēju iet studēt tā kā tieši elektronika saistībā ar datoriem. Bet tad tā kā kaut kā nesanās, es gribu par parastiem datoriem un tā. Bet nu beigās arī, teiksim, pašlaik es redzu, ka viņi ir kaut kā savā ziņā izsmēluši. Jo datoros tur viss ir tā kā 0-1, 0-1 un tas viss ir tā kā baigi deterministiski, viss ir tā kā noteikts un tas ir tā kā to redzot, tu visu laiku tā kā kultivēji sev iepriekš izstrādātas tā kā kaut kāds iemītās taciņas, ja? Tu tā kā visu laiku izmantojot tādus gatavus šablonus, domāšanu. Varbūt dzīves jēga ir tā kā atstāt domāšanas šablonus, mainīt viņus. Vai vispār viņus neizmantot? Iet pa savu, iet pa traciņu, bet nogriezties pa labi, un iet citu ceļu. Arī tas ir domāšana šobrīd. Arī tas ir īstenībā, jā. Tā kā, nu, tā kā vispār. Varbūt neiet pa traciņu? Arī, nu, tā kā vispār, vispār, tā kā izgalvēt. Tā kā tā, šitā tā, un beigās tā kā kā, nu, kā. Finito, tā kā. Vai tu domā par lietām, kurām nav zinātnisku pamatojumu un izskaidrojumu par ezotēriskām lietām un dievu. Bija laiks, kad es teicu tā, ka
Es nevaru pierādīt, ka Dievs ir, bet es nevaru apgalvot pretējo. Un tagad es vienkārši saku, ka ir tikai tas. Kas ir tas? Nu, ka tā kā ir tikai viens Dievs, un tas ir viss. Kas ir pats skaistākais, ko tu esi savā mūžā redzējis? Zini, es tagad sāku domāt, bet pirmais, kas bija saule. Tā kā nav komentas. Cilvēkam vajag mūzika? Kā produkts? Cilvēks ir mūzika. Mums nav jēgas kāpt uz koka steberkājā, ja tik un tā būs jāsoļo ar savējām. Mums pat augstākajā šī zemes tronī jāsēž uz savas pakaļas. Un tā kā sākums bija normāls, bet beigās aizies tā tāda baigā filozofija, tā kā baigi grib kaut ko iebīdīt. Lieliska ir dzīve, kas allaž, pat intīmākajās izpausmēs ir godīga. Ik viens prot spēlēt komēdiju un uz skatuves dēļiem tēlot godīgu cilvēku. Bet būt tādam arī sirds dziļumos, kur viss ir atļauts un viss ir apslēpts, tas ir ko vērts. Nu jā, jā, runa par Ksenofontu un Platonu, nu tā kā bārīgi ešalovi. Sokrāts vēl tā kā iepīts iekšā. Pirms mūsu ēras un pēc mūsu ēras. Ai, ai, ai. Divas milisekundes pirms ekspozīcijas laika, tā kā var dzirdēt, ka tā kā būs cing, un tozreiz tu jau mirkšķini aci, un tā kā sanāk sinhroni. Tagad ir asinhroni, tagad es tā speciāli taisu. Kā tev liekas, kas ir laime? Tagad. Tagad ir laime. Jā un nē. Bet tu esi laimīgs. Kā jums liek?
kāda ir tava pirmā bērnības atmiņa? Zini, man uzreiz tā kā pirmais nāk ir tā, kad es atceros, kad es tā kā daudz raudāju. Tu atceries, kāpēc tu raudāji? Daudz? Nu, tāds baigi spēcīgs jautājums. Droši vien, kad es kaut kā pretojos dzīvē, man kaut kas nepatika vienmēr. Man tā kā laikam cepšanās kopš dzimšanas ir jau tāda raksturīga. Tu tagad mazāk raudi? Ārēji jā. Ok, vai tu skaties TV? Gadās reti, bet izņēmumu kārtā. Jo es tā kā pilnīgi jūtu, kā TV man tā kā ievelk, un man tas tā kā nepatīk. Viņš tā kā maina tikai bildītes, un man tas viss liekas tā kā tāds, nu, tā kā mākslīgi, tā kā artificial created to waste your time. Bet viņš tā kā tev uztur uzmanību, tā kā viņš tā kā, un tā kā tāds āķis, tā kā bez mazvēja tā kā zivī iedod āķi iekšā, viņi tā kā irī, un tad viņi tā kā vazājās, un tāpat tā kā mūsu cilvēks tā kā, un tā kā televizors, un mēs tā kā, un tā jāķēmies. Man tā kā, es tā kā jūtu to faktu, un es pilnīgi, es arī tā kā pats nevaru pat tam pretoties dažkārt. Tāpēc es tā kā, nu, man tā kā, es pat nevaru pateikt. Nu, televizors tā kā droši vien ir, kā informācijas pārraides rīks, tas tā kā ir pozitīvi, bet tur tā kā ir, tas veids, kā tas tiek izmantots, ir tā kā, nu, es pat teikšu, tā kā, nu, pārlieku stimulēts. Nu, tā. Nu jātrenējās, un tagad nesanāk laika parasti, zin kā, parastās tās tā kā pilsētas džeka atrunas, tā kā nesanāk laika trenēties. Vienmēr svarīgākas lietas tā kā būtībā nekādas. Kaut kādi diezputi ir iešņauts iekšu. Man arī, nu, sagriezis pirkses, es tā kā varu atrunāties to, ka es tā kā vienkārši tīrīju to sifoniņu, un es tā kā nogriezis papieru kvadratā vienkārši. Man tur šakts tā kā nost galiņķiru, un tagad nekā nevar paspiest normāli. Tā kā, nu, tā kā vainīgs pirkses, tā kā trauma, tā kā traumatisks gadījums bija. Sonete tā kā ņu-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 
Kā tev prāt, kurš ir visbezjēdzīgākais sports starp visiem sporta veidiem? Ziniš, tas ir labs jautājums, un es pat teiktu tāds, kurā tā kā ir iekšā vairāk šova elements nekā tas, kur cilvēki gūst tā kā tiešām kaut kādu tā kā baudu no tā sporta procesa. Jo redzi, viens ir tas, ka tā kā ir profesionālais sports, kur tu tā kā bez maz vai žmiedz ārā no sevis pēdējo citronu sulu. Un ir tāds tā kā sports, un piemēram, ka Brazīlija spēlē futbolu, es kaut kā vienmēr viņos esmu redzējis tādu liriku iekšā. Bet ja Brazīlija spēlē pret Vācijas izlasi, tā kā, ja, tad vāciešiem viņiem tā kā tā mērķtiecība tā kā iet uz uzvaru. Tā kā. Brazīļiem tā kā galvenais grīdzē, tā kā, nu, es, protams, nevar teikt, ka Brazīlija netiecās uz uzvaru, bet viņiem tā kā ir ar tā lirikas tā spēle. Tā kā. Nu, kad spēles elements ir galvenais, nevis tas, kāds būs tās rezultāts. Sevi jūtu vācieši asins? Tas perfekcionismus, ko es minēju, tā kā kaut kāds tā kā tāds ordungs, tā kā jābūt tā un tā, un tā kā sanāk, ka tā kā man ir iekšējais konflikts par to, kāds es esmu. Tā kā. Nu, ka jābūt tā kā kārtībai, disciplīnai, bet pats es esmu pilnīgākais haosu iemiesojums. Tā kā. Un tur šeit, ka tā, tas ir tas dzīves, nu tas... Nu, tas, tā dzīves spēle tā kā tevī tā kā savienojās, kad ir tie pilnīgākie pretmeti. Tā kā, ir kaut kāda tā kā centība būt tā kā disciplinētam kārtīgam, ja? Bet tā kā tie centieni, viņi tā kā ir paradoksāli, jo tu sanāc tāds, tā kā vienkārši, pilnīgs pretmets tam. Kāpēc, tā kā īsti nevar saprast. Vai es esmu tā kā latviets, jā, es te neilgi apakaļ nomainīju tā kā pasi, jo man uzdevu šo te jautājumu, tā kā.
tajā maiņas punktā, nu nav svarīgi, kā viņi savas. Un tā kā, nu, tautību minēt, un es tagad teicu, jā, miniet, tā kā latviec, tā kā, nu, es nezinu, es kaut kā tā kā asociējos ar to. Kā tu domā, kas notiek ar cilvēku pēc nāves, ka tajā viņš nomirst? Jā, nu, redzi, uz šo jautājumu es varētu atbildēt, teiksim, tad man ir jāpaņem kaut kādu noteiktu lomu, ko es izspēlēšu, teiksim. Ja es tagad skatītos šo jautājumu tā kā no šamanismu iedodas, es tur pateikšu tā kā, aha, tā kā tad vēseli tā kā transcendē uz augšējo tā kā dzīvstu līmeni, tā kā uz upper world, notiek tam tā. Ja es tagad paņemšu pēc kaut kādas citas, teiksim, tur skolas vai mācības, tad es pateikšu tā, tur kabalists izteiksies tā. Bet es saku, tas viss ir tā kā ļoti relatīvi, jo tieši tā, to tā kā zinātniski pierādīt, to tā kā nevar, un tas ir katra indivīda kaut kāds jau ticības jautājums, kas ir saistīts ar viņu kaut kādu dzīves jēgas, varbūt meklējumiem, ja viņi izpaužās caur viņu, šie dzīves jēgas meklējumi. Un līdz ar to tā kā, ja es izmantoju kādu no šiem, teiksim, ticības sistēmām, tad es teiksim, atbildu attiecīgi, jā, kāda ir tā nostāja viņa tajā ticībā. Bet līdz ko es nepārstāvu nevienu no šīm te, tad es tā kā, nu, nesaku neko. Es nezinu, jo es nezinu, teiksim, man nav tiešās pieredzes tā kā nomirstot. Yeah. Man nav ko teikt, es nevaru tā kā kaut kā replicēt to, ko es esmu kaut kur citur lasījis. Es to varu tā kā izmantot, ok, variants tāds. Bet es vēlreiz saku, tā kā tas caur katru šo te cilvēku izpaužās kaut kādā unikālā veidā. Un mēs visi, ko mēs, teicam, cilvēki aizraujies ar to, ka viņi tā kā viens no otra cenšas tā kā kaut ko tā kā aizglūt, tā kā, un tā kā lasa literatūru, tur atsaucās uz to un to. Un sanāk tā kā tāds, ka mēs tā kā vibrējam tādā trokšņa līmenī, tā kā virspusēji. Bet ja mēs tā kā tiešām būtu tā kā, nu nosacēt sazemēti vai sazemēt ar leju augšu vai nav ko, tad tu tā kā beigās izpaldi to savu kaut kādu iekšējo savu dievišķo tā kā dzirksti, kurš tā kā, nu, pasaka kaut ko pilnīgi citu, kas varbūt ir pretrunīgs pilnīgi visām tautīcības sistēmā. Nu, nomizosim, ko tālāk neko, tā kā pataisīs logu un metīs Agnes iet uz balkonu. Tā kā mango diversija. Tas baigais tās. Paņēk. Tas nozīmē, ka gatavs. Šitie baigi labie reāli. Tagad ir īstais laiks. Novembra sākums, Spānijā ir sezona. Un tie mango ir tiešām gatavi. Un viņus, ka pērk, viņus tā kā var redzēt, kad parasti, ja pērk mango, viņš ir vai nu ciets, vai viņš ir tā kā tāds mīksts, divi tā kā varianti. Un ja viņš ir mīksts, viņam krāsa ir tumši zaļā sarkana, tas ir tā kā, es saku, tā ir pa joka. Jo viņš ir tā kā sācis tā kā bojāties un nu, noraudz zaļš, viņš tā kā nogatavojās, viņš arī, ja būs mīksts, viņš būs tāds negaršīgs. Bet šitie no Spānijas, viņi ir tā kā, viņus var redzēt, ka viņiem ir tā kā tāda, nu, viņam reku tā kā banānam sāk mēsties tādi brūni punktiņi, viņš ir tāds dzeltenīgs tāds. Vairāk dzeltenīgs un nedaudz sarkans, bet tad zin, ka viņš tā kā būtu baigi labais iekšā. Jo viņš ir tā kā nu reāli norauts gatavs, a tie, kas mango nāk tā kā no Dienvidu Amerikas, viņa to kuģi, kamēr tiek tie atfrovārdēti šurp, viņi tā kā ir vispār jau tur tā kā, nu es jums teikšu, pilnīgs gas čamberi. Šitas būs super. Bet viss tā kā Rimī vairāk nav akcija, viņas jau tā kā pārdeva. Atsakot, kraviņu ieveda, visi tā kā nopirka. Es ar paspēju 4. Uzreiz jā, jo viņam tā sūta, kad tēta.
Un ir teviņš tikai tāds. Tagad mīkstēs. Parathormona ietekmē osteocīti absorbē kalciju jonus no augu šķidrumu, kas cirkulē lakūnās un kanāliņos. Un ar komunikācijas kontakta starpniecību osteocīti ķēdī transportē šos jonus uz asinsspiedienu. Ja parathormona koncentrācija asinīs ir augsta, 12 un vairāk stundu osteocīti sāk sekretēt RANKL, Receptor Activator of NF-kappa-B ligānu molekulas, kas veicina osteoklastu veidošanos. Pateicoties nekustīgai skropstiņai, kas spēja analizēt audu šķidrumu plūsmas ātrumu, kaula kanāliņos osteocīti darbojas arī kā mehanosensors šūnas, tāpēc paaugstināt mehāniskās slodzes apstākļos, kad šī šķidrumu plūsmas ātrums palielinās osteocīti sekretē osteoprotegerīnu, kas nomāca osteoklastu veidošanos. Vispār ir tā, ka ir baigi smagi, bet nevar saprast arī, kāpēc es tā ir. Vienkārši tā ir. Dzīve un būt dzīvam un tā dzīvot. Es saprotu, ka es varu atbildēt ar šo jautājumu dažādi, jā, kad es pateikšu pavisam vienkārši. Man nav izvēles. Un tas ir super. Tad, ka tu pieņem to visu un dzīvo. Jā. Vai tev no rītiem ir viegli pamosties un piecelties? Un kas tev to motivē darīt? Kas ir tev tas dzīvums dzīvē? Tas ir baigi labais jautājums, baigi aktuālais jautājums. Tāpēc, ka motivācija, es esmu pamanījis, ka motivācija vispār karājās mata galā. Un nekas nav tik pārējoši kā motivācija. Tāpēc, kad es vispār tā kā uz tādu vārdu, es gan īsti nevaru tā kā uzpirkties. Un no rītiem, kas man tā kā liek piecelties, es pat nezinu, man liekas, ka tas neesmu es. Vai tu izmanto modinātāju, vai tu viņu atliec vairākas reizes? Jā, es viņu atlieku un beigās pieceļās, kaut kas tur pieceļās, bet tikai ne es. Jo tad, kad es pamožos, tad tur aiziet tā kā vesels, viss šī tāda struktūra, tāda spirāļveida struktūra par to, kas ir jādara tajā dienā. Un kad es to tā kā kaut kādu tā kā preview režīmu tā kā viņu ieraugu, man jau tā kā paliek nelabi, tā kā un tiešām gribas vienkārši gulēt tālāk. Kultūra ir bāzēta uz to, ka kāds kaut ko zina un pārvaldīt visus pārējos cilvēkus. Ordinācija, subordinācija, pakļauties kaut kam, un tad, ja tu pasties, teiksim, uz kaut kādu cilvēku globāli, tad tu redzi to, ka tieši šīs subordinācijas, teiksim, kā saka tā, ot, es tiku drāsts, un tāpēc es turpināšu drāst. Tas ir tas, kas tā kā reāli traucē vispār cilvēku attīstību. Tas ir tas, kurš tā kā mūs vispār tā kā atrauj no kaut kādas dabas, no kaut kāda vienotības organizmā. Tas, kas liek mums tā kā iedzīt mums kaut kādos prātos, sadalīt to visu, es nezinu, cik entās individuālās baigās pasaulītēs, noticēt tam absolūti, radīt kaut kādas ticības sistēmas un radīt vēl karus vienam ar otru. Tas ir tas, kas tagad, kas notiek, tas ir vienkārši vienā vārdā sakot insanity. Un tur, un es pat nezinu, ko tur tā kā, un teiktu pret kaut ko, es tā kā nezinu, vienkārši, nu, tā varbūt get finally grounded, ko tur, nu. 7 miljārdi esam, jau gan izvēt, tūlīt būsim, vai nu esam. Tas nozīmē to, ka, teiksim, tu dzīvo starp slimiem radījumiem, un es arī izpasaku, ka es arī esmu slims, jo es nevaru būt tā kā vesels, ja tā kā vēl pārējā arī to pašu kājīt slimo. Ja mēs pasmēs globāli, tad, nu labi, ir tā kā tas ir baigie visādi tehniskie sasniegumi, tādi un tādi. Ko viņi tā kā dod, ja mēs tagad bendējam nost to planētu, uz kuras mēs tagad dzīvojam? Nevajag apakaļ bija tas, ka bija tā kā valis izskalots, kurā tur kas tā pilns ar garbiču plasmas piedzīts. Nu, hello, and you call it humanity? I call it garbage containers. Nu, tā kā ko, nu, tas ir, mēs izsvalkam tā savu istabu, mums viss tā kā normāli, clear, perfect. Tāpat laikā piedrišu tā kā okeāna. Tāpēc, ka mēs uzskatām, ka šī telpa tā ir mana, bet tas okeāns tā nav mana.
tad tā redz pieder, kuram tu tagad robežu novēli, tad tā kā Krievijas federācijas, tad tur kā kas tur kanā. Bet viss ir viens. Nu, tur jau ir tā lieta, jā, nu. Bet to arī nevar tā, tas arī nav kaut kāds ultimate excuse, viss jau ir viens, jā. Tas tā kā arī nedara, nu, tas ir tas apmēram kā ir teikts, jā, nedari tā kā otram to, ko tu negribi darīt pats sev, bet tas notiks tad, kad tu to apjautīsi, kad tu to apjauti, ka viss ir viens, tad tu to pats pa sevi vairs tā kā nedarīsi otram to, ko tu negribi, lai tu dari pats sevi. Tas nav tā, ka tu vienkārši visu laiku tā kā intelektuāli mēģini to balsu turēt galvā, tad tev neko nevajag turēt galvā. Bet ziniet, ko es... Man tā kā iekšēji negribas kļūt ne par ko. Es gribu būt tāds, kāds es tā kā esmu. Kas ir vispār tāds svarīgākais tev, bez kā pārāt vairs izteikt? Saule. Ūdens? Nu jā, tas tu tālāk viss pakārtot. Nu, tas, kas ir kaut kādas primārās vajadzības. Ūdens, ēdiens, siltums. Nu, nākamais līmenis, to glāsti, komunikācija. Mhm. Kā viņš maslo piramīdzākās tam? Es nezinu, man tā kā pie kājas pa to maslo.